Trokšņodami un dziedādami masku gājieni no vienas sētas uz otru nesa līdzi labklājību un svētību. Latvieši gājuši masku gājienos no Mārtiņiem līdz pat Metiņiem. To nosaukumi un paražas atšķiras atkarībā no vietas un laika, kad maskā siec. Ķekatnieki, budēļi, kaladnieki, čigāni, jeb kā nu kurā vietā tos sauc, rūpējas par māju saimnieku izklēdēšanu, savukārt saimnieku uzdevums – ciemiņus uzņemt viesmīlīgi, jo tad viss nākamais gads būs izdevies. Labi nodomi, tava dzīve, viss notiek tā, kā tu veidosi. Kā dzīvosi, tā būs. Iesien mezglu vidū. Un mēs visi kopā sakam, lai notiek tā, lai notiek tā, lai notiek tā. Vieglas soļi, vieglas dienas. Maskas var būt dažādas, galvenais, lai tās būtu pagatavotas no dabīgiem materiāliem, jo tad tām līdzināk laba enerģija. Lācis ir tas, kas atnāk uz mājām, izrūcina visus kaktus, izdzen visu ļaunu ārā. Un viņš arī līdz ar to ir tāds cīnītājs, jā, par to labo, par to visu gaišo. Un vēl, ja lācītim pakas muguru, tad ir arī izredzes sakārtot arī, kā saka, savu dzīvi, varbūt arī kāzas sagaidīt šajā gadā. Tā ka kas iet lācītim muguru droši? Lūdzu! Nu, tagad paskatīsimies, vai iedarbosies. Kas tad jūs esat? Es esmu tas pavainais radījums, kas nes gudrību un spēku. Spēka dzīvnieks, spēka jenots. Un kā tad jūs nesat to gudrību? Es nesu, redzi, šī te sešķī. Tajās bumbuļos ir daudz enerģijas spēka iekšā. Ko jūs cilvēkiem novēlētu? Lāča spēku. Putna vieglumu, zivs gudrību, redzīgas acis, ašas kājas kā briedim un ļoti dzirdīgas ausis. Mazormaņu māju saimnieki atzina, ka maskotie ļaudis viņu sētā nav pirmo reizi. Viņu pusē saglabājusies tradīcija Ziemassvētkos iet čigānos. Tā ideja ir ļoti skaista, ka tā staigā no mājas uz māju, jo tā dziļākā doma jau laikam ir tā svētība, ka mēs satiekamies un draudzīgi dzīvojam. Saglabāt un izprast senču tradīcijas, tāds ir starptautiskā masku tradīciju festivāla mērķis. Šogad festivālā piedalījās 18 masku grupas gan no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Gaļas gribu, man garš deguns, gaļas gribu, man garš deguns. Visu gaļu sakāru deguna galā, visu gaļu sakāru deguna galā. Kāpēc ir svarīgi piedalīties šajā masku festivālā jums personīgi? Redziet, pudeli vienmēr ir jābūt tur, kur ir tā jānestā auglība, svētība. Redziet, es jums arī nopēču kārtīgi ar šo te rīksti pudeļu vai svētība. Ar kādām domām jāiet ir pie cilvēkiem ar maskām? Tikai labām, visu, bet... ko tu domāsi. Tavas domas pārvērš tavos darbos, tavi darbi pārvērš tavos ieradumos, tavi ieradumi pārvērš tavā liktenī. Jā, un es vēl gribu piebilst, ka ar tādām domām jāiet ne tikai maskās, bet katru dienu. Katriem sēlētiešu svētkiem bija savas maskas. Festivālā varēja redzēt masku lielo daudzveidību. Mazliet atšķirās tās maskas, kas nāk rudeņos. Nu, tie vairāk ir mirušo senču gari. Ziemassvētkos jau parādās dzīvnieki, mītiskie, kas arī nu, tā kā simbolizē auglības dēmonus, kas šajā mītisko dzīvnieku veidā nāk pie mums. Un pavasarī tad jau ir tādi pavisam jautri, jestri, tādi erotiski, kas visus pamodina, uzjundī un saka, ka ir atnācis pavasaris jauns auglības gads. Kādas ir tās sajūtas piedaloties šajā pasākumā? Nu, katrā ziņā tas pirmkārt ir liels pozitīvs lādiņš un enerģija kādam laikam dzīvēs priekšu. Un otrs tas, kad ir arī interesanti, ka tev ir arī startautiskas grupas no Lietuvas, no Igaunijas, un kad mēs uzzinām, ka daudz kas kopīgs mums ir arī ar citām tautām. Starptautiskā masku tradīciju festivāla kulminācijas pasākums ir lielais masku gājiens, kurā jo skaļāk un dzirdamāk ir gājiena ļaudis, jo pārticīgāks un veselīgāks turpmākais gads.